Pirmās šāda tipa auto amatieru sacīkstes Latvijā pulcē kuplu dalībnieku pulku un milzīgu skatītāju pulku. Vai visi Talsu pakalni ap trasi ir skatītāju pilni? Braucam Rīgi ir fantastiski, komanda nosaukumi liek smieties. Gurķīši, kāda sajūta? Brīnišķīgi, brīnišķīgi. Zvērā. Kas bija visgrūtākais? No kā, no braucienu? Jā. Tas skrītiens gan jau. turpināt bija grūti. Es nebiju domājis, tā trasa būs tik gara īstenībā. Mēs izdomājam, būs smieklīgi, es skriešu līdzi. Nevala, baigi grūti, es nebiju gatavs. Bet bija rēcīgi, bija smieklīgi, man liekas. Cik trakam jābūt, lai piedalītos? Nepārāk, bišķiņ ar intelektu trūkumu un brauc tikai. Kas bija trakākais? Droši vien tas pirmais trampolīns. Tur nevarēja saprast pēc tā pirmā Talsu ezera, vai kā viņš tur saucās, cik lielu ātrumu vajadzēs. Bet beigās, man liekas, diezgan labi izdevās mums izbraukt rasīti. Līdz finišam tikām, neviena detaļa nenolūza, tad veiks. Parādiet bišķi to mašīnu, kas ir tā filma? Te viss. Bet kas pa sugu? Labradūdelis, teiksim tā. Puišiem bija galvenā ideja. Maucam, protams, jāpiekrīt savējie visi, kā nepalīdzēs viens otram. Jā, nenormāls puls, ka tu atnāc un vienkārši vau, pirmo reizi, man liekas, kaut kas tāds. Jūs paši no kurienes? Alojas, kā jau uz burkas bija. Kā tā mašīna izstās? Ļoti smuka. Mēs no Ventspils atbraucām. Viņi brauc ar dažādām tādām interesantām mašīnām. Pats ar tādu esi braucis? Nē. Gribētu? Nē. Viss ir ok. Tas ir Tāls, es domāju, ka īstā vieta, kur viņš to te varētu organizēt. Lai piedalīto šajās sacīkstēs, jāuzbūvē pašam savs auto. Un te ir vaļa gan inženieru zināšanām, gan radošumam un dūlumam. Bet, lai skatītos, pietiek ar platu smaidu. Red Bull Soapbox Race sacīksts ir izcinājušās vairāk nekā 100 valstīs, ieskaitot Austrāliju, Ameriku un Japānu. Nav slikti šim sarakstam pievienot Latviju un Talsus. Aiki Inci Vorže Pickis, Latvijas televīzija.